Tagad no dzelzceļa pie jūras lietām. Kādas jaunas kraušanas tehnoloģijas tiek izmantotas Rīgas brīvostā, par to mūsu nākamais stāsts. Kombilifts. Iekārta, kuru savā arsenālā izmanto ostas termināļu operators Jaunzeltiņa. Ar šīs iekārtas palīdzību var konteinerus pārvadāt termināļu teritorijā un tikklāt nepieejamās vietās, kur nevar piebraukt ar lielo pacēlāju. Diennakts laikā tas spēja pārkraut ap 40 TEU vienību. Kombilifts var novietot konteinerus gan noliktavā, gan uz kravas automašīnām. Starp citu, mūsdienās konteineros tiek pārvadātas nevien sīka preces vai dažāda veida elektroniskās iekārtas, bet arī koka materiāli. Jaunzeltiņi ir radījuši veselu sistēmu koka kravu konteinerizācijai. Koka kravu pārvadāšana konteineros mazina disbalansu starp no Āzijas ienākošajām un izejošajām kravām, nodrošinot konteineru atpakaļkustību. Jāpiebilst gan, ka koka materiāli konteineros tiek eksportēti gan uz Āziju, gan Eiropas valstīm. Gatavojotos pārvadāšanai, te tiek veikti nevien pārkraušanas darbi, bet arī koksnes ķīmiskā apstrāde un impregnēšana, lai pārvadājot koksne netiktu bojāta.